Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā Latvijas valdība meklēja veidus, kā mazināt atkarību no Krievijas gāzes. Viens no virzieniem – aizstāt gāzi pilsētu siltumapgādē. 8. martā, jeb divas nedēļas pēc iebrukuma, valdība grozīja Eiropas Savienības fonda programmas noteikumus, novirzot gandrīz 70 miljonus eiro siltumapgādes uzņēmumiem, lai tie varētu pāriet uz šķeldu vai citiem atjaunojamajiem energoresursiem. Valdības sēdē tābrīž ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs teica, ka mērķis ir panākt, lai jau šajā apkuras sezonā daļa jauno katlu māju strādātu. Ir 39 šādi projekti, kur ir augstā gatavībā un būtu iespējams jau realizēt šajā apkuras sezonā. Un tas tiešām ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tās ir lielas pašvaldības Liepājas, Siguldas, Cēsis, Valmiera, Jūrmala, Rīga. Vai zināt, cik no šiem projektiem šajā apkuras sezonā būs pabeigti? Es saprotu, ka ir iestartējuši vairāk kā 70 šādas projektu, un runājot ar pašvaldībām, viņi ir atzinuši tajā laikā, kad es ministrēju, ka mērķis ir pabeigt šos projektus līdz šai apkuras sezonai, bet es neesmu interesējies, kas šobrīd notiek CFLA ar šo projektu izskatīšanu, vai tie tiek realizēti, tā ka man šobrīd tāda informācija nav. Kā norāda Centrālā finanšu līguma aģentūra, Vatlase atbalstītajiem 62 projektiem augstas gatavības izrādījās tikai 5. Šogad no tiem netikšot realizēts neviens. Nu, šiem projektiem bija jābūt saņēmušiem būvatļauju tur, kur tas ir nepieciešams, izpildījušiem būvatļaujā izvirzītos projektēšanas un būvniecības noteikumus, bija jābūt veiktam iepirkumam, izvēlētam iepirkumā tātad uzvarētājam, un bija jābūt skaidrai izpratnē par to, kā šo projektu finansēs. Nu, tie bija acīm redzot uzņēmumi, kuri bija ilgstoši jau gatavojušies un plānojuši šādus tipu projektus realizēt. Tie ir tie 5? Tie ir tie 5, jā. Lai šķeldes katlu mājas varētu būvēt pēc iespējas ātrāk, valdība atviegloja arī dažādas prasības. Piemēram, katlu mājas drīkstēja būvēt tik līdz dokumenti bija iesniegti CFLA. Uzņēmumi gan šo iespēju neizmantoja. Tomēr uzņēmumi mūsu ieskatā bija piesardzīgi un centās sagaidīt CFLA gala lēmumu, lai uzsāktu pilnīgi visas darbības. Aģentūras pārstāvi norāda, gandrīz visiem projektiem gala termiņš ir nākamā gada nogala. Tuvākajos mēnešos varētu pabeigt vien atsevišķus mazos projektus, kuriem būtiskas ietekmes uz tarifiem nebūs. Lielākie projekti, piemēram, šķeldes katlu māju būvniecība no gāzes atkarīgajās pilsētās Daugavpilī un Rēzeknē, visticamāk nebūs gatavi arī nākamā apkuras sezonas sākumā. Uzņēmuma Daugavpils siltumtīkla izpilddirektori pauš cerību, ka termiņu varēs pagarināt uz vēl vēlāku laiku. Lielas bažas arī ir par tiem termiņiem, tomēr, jo visādi var gadīties, jā, gan siltniecības darbos, gan arī sošajai geopolitiskajai situācijai, jāteiksim, ar iekārtu piegādēm. Bet, nu, būvnieks pagaidām mums sola, ka vajadzētu paspēt līdz tam termiņam, bet īstenībā ļoti gribētos, ja tomēr būtu iespēja to termiņu pagarināt. Viens no projektiem, par ko ar CFLA jau ir noslēgts līgums, ir par jaunas katlu mājas būvniecību šeit, Kaugros, Jūrmalā, blakus jau esošajai šķeldes katlu mājai. Tas ļaušot gāzes īpatsvaru Jūrmalas energo bilancē samazināt no aptuveni 50% līdz 30%. Augstās gāzes cenas dēļ Jūrmalā šogad ir viens no augstākajiem siltuma tarifiem starp pilsētām – 225 eiro par megavatstundu pirms valsts atbalsta. Par cik tarifs būtu zemāks, ja otras šķeldes katlu māja jau būtu uzbūvēta, aplēst atsaka Jūrmalas siltuma valdes priekšsēdētājs un Latvijas siltumapgādes uzņēmuma asociācijas vadītājs Valdis Vītoliņš. Viņš stāsta, šogad viss bijis atkarīgs no veiksmes, kurā brīdī un par kādu cenu izdodas nopirkt gāzi. Ātrāk par nākamā gada izskaņu jauno katlu māju uzcelt neesot iespējams. Valdības paredzēto variantu katlu māju izcelt pirms līguma par Eiropas fondu naudas piešķiršanu viņš vērtē skeptiski. Tie riski, tātad risks ir, ja pieļaužot kādas tehniskas vai kādas citas neprezentācijas vai kļūdas, var tikt piemērota finanšu korekcija, tiek samazināts līdzfinansējums, un es domāju, ka daudz uzņēmumu ar to nav gatavi iet vienkārši. Viņi ir gatavi realizēt šos projektus ar paredzamo līdzfinansējumu. Netālu esošo dabasgāzes katlu māju Jūrmalas siltums pēc projekta turpinās izmantot, taču tikai pīķa stundās, kad bez tās nevarēs iztikt. Savukārt citās vietās Latvijā no dabasgāzes siltumapgādes uzņēmumi neplāno atteikties par spīti augstajai cenai šogad un neskaidrībai nākotnē. Piemēram, Skultes ciemā Mārupes novadā par siltumu dzīvokļiem jāmaksā otra dārgākā cena Latvijā. Tarifs pirms valsts atbalsta ir 312 eiro par megavatstundu. Šeit siltumu ražo tikai no gāzes.
Šī katlu māja, ko jūs redzat iz muguras fonā, tā ir nodota eksploatācija 18. Gadā. Tur ir investēta 270 tūkstoši, par ko komunālie pakalpojumi, kā pakalpojumu sniedzējs ņēma kredītu, izbūvēja šo katlu māju, tā kā mēs paliekam patreiz pie gāzes. Vadītāji norāda uz vairākiem šķēršļiem, kas liec pāriet uz šķeldu. Būtu nepieciešami lieli kapitāla ieguldījumi, turklāt būtu jāmeklē jauna vieta, jo esošās katlu mājas Mārupes novadā atrodas pārāk tuvu dzīvokļu mājām. Ciematam tas būtu ļoti liels apgrūtinājums. Tie būtu putekļi, tas ir troksnis, tā ir ļoti sarežģīta loģistikas ķēde, un tā ir vietas maiņa pilnīgi noteikti. Un tas attiecās Mārupē principā uz visām trīs katlu mājām, kuras atrodas ļoti tuvu dzīvojamam fondam. Patreiz ekonomiski pamatoti arī īsti nebūtu no uzņēmuma viedokļa, ka mēs investētu pietiekami lielas summas, jo pareiķinot tas varētu sasniegt apmēram 2,5 miljonu uz vienu katlu māju. Lai tarifu tomēr samazinātu, Mārupe meklēs iespējas dabasgāzi aizstāt ar propānu. Ekonomikas ministrijas valsts sekretāra vietnieks Edijs Šaicāns tikmēr norāda, valsts mērķis ir enerģētiskā neatkarība, tāpēc pašvaldībām tomēr būtu no gāzes jāatsakās par labu vietējam resursam. Ministrija domā šot jaunus instrumentus, kā to panākt. Savukārt martā palaistās Eiropas fondu programmas rezultātus ministrija kopumā vērtē pozitīvi, jo iesniegts vairāk projektu nekā sākotnēji plānots. Vienlaikus Šaicāns atzīst, cerības par ātru pārēju no gāzes uz šķeldu gan piepildījušās nav. Ja tā lielākā masa, kas šobrīd ir nokavējuši, tie pēc būtības ir tie, kas joprojām gaidīja vai no CFLA lēmu, vai joprojām gaida un tad uzsāk šīs darbības, kas pēc būtības nebija tas, ko mēs arī bijām uz to brīdi aicinājuši. Savukārt par iespēju termiņus katlu māju projektiem pagarināt pēc 2023. Gada, kā iesaka Daugavpils siltumtīkli, Šaicāns ir skeptisks. Tas ir pēdējais brīdis, kad jānodot visi iepriekšējā perioda Eiropas fondu projekti, kuru vidū ir arī katlu māju programma. Uzņēmumiem esot jāspēj projektus novest līdz galam. Pašvaldībai šī brīdī droši vien var pārskatīt savas prioritātes un skatīties, kādā veidā šos projektus paveicināt, lai viņi virzās priekšu. Jo tā jau ir mūžīgi tāda viegla atbilde, mēs nepaspēsim, neizdarīsim. Droši vien vajag skatīties otrādies, kā mēs varam izdarīt kaut ko vairāk, lai mēs paspētu izdarīt līdz gada beigām. Ekonomikas ministrijas pārstāvis arī piebilst, Eiropas fondu nauda siltumapgādes uzņēmumiem pārējai uz šķeldu vai citiem atjaunojamajiem energoresursiem būs arī nākamajā periodā. Tāpēc iespējas no gāzes atteikties pašvaldībām būs vēl.